mani sauc Jānis Kulbārns, esmu SIA Azeron valdes loceklis un līdzdibinātājs. Mēs nodarbojamies ar inovatīvu un ergonomisku videospēļu kontrolieru ražošanu. Ražojam viņus ar 3D printeriem šeit pat Ventspilī, kur mums arī meitenes viņus liek kopā pašas ar rokām, tāda roku darbs. Dizains ir unikāls, nekā līdzvērtīga tirgu nav. Šobrīd mēs esam vairāk kā 20, mazāk kā pusgada laikā diezgan strauji esam attīstījušies. Paši ražojam, paši tirgojam. Mums pa vidu nav neviena starpnieka vairumtirgotāja. Un mūsu klienti galvenokārt ir no ASV, tātad vairāk kā puskata kīpadu iet uz Amerikas Savienotajām valstīm. Turpat tālu neatpaliek Kanāda, Lielbritānija, Vācija, Francija, un tad jau ir Japānas, Jaunzēlandes, Austrālijas, Brazīlijas, Meksikas un tamlīdzīgas valstis. Strādājam uz priekšu, cilvēki pie mums pasūta, un tad tikai mēs ražojam. Ja? Tad sanāk tā, ka cilvēki no ASV mums samaksā naudiņu, pretī saņemot solījumu, ka pēc X dienā vai mēnešiem viņiem tiks saražots un nosūtīts šis te produkts. Lai cik strāvi mēs neaugt, mums vienmēr ir kaut kādas lietas, ko mēs būtu paši nevaram, nemākam vai nezinām. Tad šeit jau nāk talkā Ventspils biznesa inkubātors. Ļoti svarīgs motivators ir iespēja saņemt to šo finansiālo atbalstu. Tātad, ja mēs, piemēram, šobrīd vēlamies uzlabot kaut ko ražotnē vai uzsākt kaut kādas marketinga aktivitātes, ja, tas mums uzreiz izmaksā stipri lētāk, ja, tad mums arī tas risks pašiem mazāks. Un kas ir svarīgi, ka mēs varam arī daudz vairāk izdarīt, pateicoties šim te biznesa inkubātora atbalstam.